Satiksme pār Saldusgrīvas pagaidu tiltu jau tiek organizēta gandrīz 2 mēnešus. Iedzīvotāji stāsta, ka arī šim tiltam dažkārt ir bailīgi iet pāri. Tā, kad uzbrauc kaut kādas sešas smagās mašīnas, tad tā ir, ka tas tilts tā vibrē. Bet tā jau viss kārtībā. Tā dīvainak sajūta ir, nevarat teikt, ka tāda baiga drošības sajūta, bet it kā tā neko. Tikmēr būvnieki uzsver, ka pagaidu tilts ir drošs, un vibrācija šāda veida tiltam ir normāla parādība. Tilts arī tiek regulāri monitorēts. Reiz nedēļā ģeodēzists veic uzmērījumus, un šobrīd tilta sēšanās vairs nav novērota. Sākumā mēs pēc pirmajām divām eksploatācijas nedēļām secinājām, ka tilts sāk nedaudz sēsties, kas varbūt ir pat normāla parādība, ņemot vērā to, ka slodze tā kā ir pietiekoši liela, tad šobrīd vairāk šādu parādības nav novērotas. Būtiskākās problēmas rada autobraucēji, kur neievēro zīmes un brauc pārāk ātri vai pārāk tūt cits citam, kas ilgtermiņā var radīt papildus izdevumus pagaidu tiltu uzturēšanai. Bija paredzēta tātad nespēja 53 tonnas, to, ka cilvēki, kad autovadītāji brauks ar ātrumu 30 km/h un ievēros distanci 30 metri. Diemžēl realitāte tāds nenotiek, jo projām mēs saskaramies ar to, ka automašīnas, īpaši kravas automašīnas, izskatās ir smagāks nekā 52 tonnas un netiek ievērotas ne ātrums un distanci. Ja. Periodiski mēs esam iesaistījuši šajā procesā arī valsts policiju. Lai uzlabotu situāciju, plānots uzstādīt papildus ceļa zīmes, ja tas tomēr nelīdzēs būvnieku, tomēr lūks policijas palīdzību, lai svērtu kravas mašīnas. Šobrīd demontēta aptuveni puse vecā tilta. Paralēli tam krastos ir ierupti jauni tilta pāļi. Šogad vēl plānā mums ir demontēt vēl 2 balstus un 3 laidumus. Un pēc tam uzreiz uzsākt arī jaunā tilta pagaidu konstrukcijas. Ir paredzēts, ka izveidosim šeit tiltu uzbīdīšanas laukumu šajā vietā, kur es stāvu. Darbs norit saudzīgā režīmā, jo ir zivju nārsta laiks. Saudzējot dabu, darbs nenorit naktīs un būvnieki cenšoties pēc iespējas mazāk iejaukties upes gultnē. Saldzgrīvas tilta pārbūves izmaksas ir nepilni 15 miljoni eiro bez PVN. Jaunā tilta būvniecība plānots paveikt līdz 2025. gada 18. novembrim. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.